Re, viss ēters ir te! Labrīt, tuliņ pulkstenis jau 7, un šorīt Kurzemes pusē temperatūra saglabājusies virs nulles, Liepājā Ventspilī plus 3 grādi, pārējā valstī mīnus 1, mīnus 4 grādi, bet no rietumiem Latvijai tuvojas plaša nokrišņa zona. Un tātad dienas gaitā sākumā Kurzemē, vēlāk arī citviet gaidāms lietus, arī slapšnieks, īpaši vakarpusē Kurzemē un valsts austrumu daļā veidosies arī neliela slapja sniega kārta, tādēļ autovadītājiem jābūt uzmanīgiem. Arī brāzmains dienvidu-dienvidrietumvēži 17 metru sekundē, bet vakarpusē jūras piekrastē līdz 20-24 metriem sekundē, un šāds vējš var nest arī nelielus postījumus. Gaisa temperatūra dienas gaitā visā valstī būs diezgan līdzīga, no plus 3 līdz plus 6 grādiem. Arī Rīgā vēl tuvākajās stundās parādīsies saule, pēc tam apmākušās debesis. Galvaspilsētā nokrišņi būs pārsvarā lietus, vēlāk vakarā iespējams kopā ar slapju sniegu un temperatūra ap plus 3 plus 4 grādiem, dienvidu vēja brāzmas līdz 14-17 metriem sekundē. Un vēl īsi par dažām turpmākajām dienām arī rīt un parīt laikapstākļi būs ar nokrišņiem, brāzmainu vēju un gaisa temperatūra. Otrdienas agrā rītā plus 1, plus 2 grādi, dienā no 2 līdz 5 grādiem, bet trešdienas naktī debesīm skaidrojoties lielākajā valsts daļā sals 0, minus 5 grādi, piekrastē ap plus 2 grādiem, dienā no plus 2 līdz plus 6 grādiem. Un visu šī nedēļa būs nokrišņiem bagāti, arī ceturtdien un piektdien jauns ciklons nesīs. Gan spēcīgu vēju, gan pamatīgus nokrišņus, un vēlreiz atgādinu autovadītājiem, tiem, kuriem automašīnas aprīkotas ar vasaras riepām, brauciet uzmanīgi, kad uzsnidz sniegs, un arī kājām gājējiem brīžos, kad ielas būs apledojušas un ietves ejam.